Izmeklēšanu par palīdzību sniegšanu Krievijai pret Latviju vērstā darbībā Valsts drošības dienas sāka 1. augustā. Aptuveni nedēļu vēlāk veica kratīšanas un aizturēšanas. No četriem iesaistītajiem publiski izskanējuši divi vārdi – Igors Bobirs un Raitis Dolgovs. Plašai sabiedrībai abi neko neizteiks, bet viņi ir zināmi drošībnieku aprindās. Presē var atrast ziņas, ka Bobirs pirms gadiem 10-20 vadījis apdrošināšanas sabiedrības BTA drošības dienestu. Kad brīdi viņa vietnieks bija vairāku ministru padomnieks Jānis Dambītis. 15. Gadā tieši Bobirs kopā ar Dambīti Krogā satikās ar toreizējo korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja darbinieku Jūri Jurašu, informējot Jurašu par viņam it kā piedāvāto 1 miljonu eiro kukuli. Bobira pēdas parādās arī dažādos nekustamo īpašumu darījumos, gan caur uzņēmumiem, gan privāti. De facto pārliecinājās, ka Bobirs piemēram savulaik no Jurašu ģimenes nopircis zemi Burtnieku pagastā. Par Dolgovu zināms, ka viņš līdz 2004. Gadam strādājis par krimināla policijas inspektoru Rīgas reģiona pārvaldē. Pirms vairākiem gadiem Dolgovs ar Bobiru bija līdzīpašnieki īpašumu pārvaldīšanas juridisko pakalpojumu un nodokļu konsultāciju firmai RC7 Group. Dolgovs pašlaik ir certificēts detektīvs. Šis status ar likumu dod viņam tiesības noskaidrot ar dažādiem noziegumiem saistītus faktus, veikt personu slēptu, novērošanu un izsakošanu. Veicot izmeklēšanu, Valsts drošības dienests ar šīm personām saistītos 14 objektos Rīgā un citviet Latvijā ir veicis krimināla procesuālas darbības. Padziļinātā izpēte izņemts liels apjoms datu nesēju un dokumentu. Objektos drošības dienests konstatējas ierīces, kas iespējams ir strateģisks nozīmes preces, varētu būt izmantojams pretiesiskām operatīvām darbībām. Mums zināms, ka kratīšanas notikušas arī Bobiram piederošā biroja ēkā Rīgā. Tagad te vārti ir aizslēgti un uz zvanu neviens neatsaucas. Vairāki ar Bobiru un Dolgovu saistīti uzņēmumi ir reģistrēti adresē Rīgā Klijāna ielā. Šeit pat oficiālā adrese ir juridisko pakalpojumu sniedzējam, kur agrākais īpašnieks bija bijušais Saeimas deputāts Jūris Jurašs. Bobira īpašumā reģistrēts uzņēmums Imunitas, kurš savulaik piemēram ievāca ziņas no drošības iestādēm PNB bankas īpašnieka Grigorija Guseļņikova interesēs, par ko raidījumā jau stāstījām. Tagad Imunitas īpašniece ir advokāte Alla Barbaša. Juraša bijusī sieva un kolēģi Knabi. Nekādas detaļas par procesu es, diemžēl, nevarēšu atklāt un komentēt. Barbaša uzņēmusies apcietinātā Bobira aizstāvību. Viņa neslēp, ka pazīst klientu jau sen. Lai gan Bobirs aizturēšanai nesot pretojies, pret viņu pielietojuši elektrošoku, apgalvo advokāti. Bobirs arī esot ticis piekauts. Viņš ir pilnīgi šokēts, atklāti runājot par notiekošo. Viņš neko tam līdzīgu nav darījis, kas ir rakstīts procesuālajos dokumentos. Viņš ir atklāts, gatavs sadarbībai, viņš ir gatavs sniegt visu viņa rīcībā esošu informāciju, lai drošības dienests varētu gūt pārliecību par to, ka šis ir pārpratums. Barbaša nosauc Bobiru par patriotu, kurš vienmēr darbojies Latvijas interesēs, par ko drošības dienestam jāsot jābūt informētam. Advokāti arī atzīmē, ka Bobiram nevar būt nekādas motivācijas palīdzēt Krievijas spēcdienestiem vērsties pret Latvijas valsti. Pirmkārt, viņš pats ir ukrainietis. Viņa vecāki un arī viņa tuvie ģimenes locekļi bija dzīvojuši Ukrainā, bet pašlaik viņi ir saņēmuši patvērumu Latvijā. Un viņš arī palīdzējis, protams, ne tikai saviem ģimenes locekļiem, bet viņam personīgi nepazīstamiem cilvēkiem, kas bija bēguši no kara. Bobiram piemēroto drošības līdzekļu apcietinājumu advokāti apstrīdēja, bet tiesa to atstāja spēkā. Savukārt apcietinātā Dolgova advokāti vispār atteicās drošības dienesta sākto izmeklēšanu komentēt. Izmeklēšana sākta pēc krimināla likuma panta par palīdzību sniegšanu ārvalstī pret Latvijas Republiku vērstā darbībā. Kas aizstās lēpjas, drošības dienesta paziņojumā pateiks ļoti aptuveni. Valsts drošības dienesta izmeklēšanas gaitā iegūtā informācija liecina, ka personas Krievijas federālā drošības dienesta uzdevumā veikušas darbības, kas vērstas pret citu personu rīcības brīvību, neaizskaramību, ekonomisko, sociālo un fizisko drošību. Izmeklēšanas interesēs valsts drošības dienests pat labam no plašākiem komentāriem atturēsies. Iekšlietu ministrs Māris Kučinskis par minēto kriminālu procesu ar Valsts drošības dienestu ir runājis, bet kamēr notiek izmeklēšana, plašāka informācija netiks sniegta.
Viņš skaidro, ka spiegošanas lietās nevienmēr aizdomīgās personas nekavējoties tiek ņemtas ciet. Tas tiek darīts nolūkos neizjaukt sadarbības ķēdi. Tomēr pašreizie apstākļi liek rīkoties aktīvāk. Šobrīd ir tomēr karš Ukrainā un šī situācija, kas kļuvusi daudz saspringtāk, ņemot vērā, ka mūsu drošība tādā stabilitātē vairs nav, kā tas bija agrāk. Es arī pieņemu, ka šobrīd ar daudz lielāku vērību katrs šis identificētais arī tiek uzreiz izolēts no sabiedrības. Tāpēc šī aktivitāte ir ļoti objektīva. Kučinskim iesaistīto personu vārdu neko neizsakot. Tiesa, raksturojumi, ko viņš esot saņēmis, neesot bijuši tie labākie. No ministra teiktā var secināt, ka izmeklēšanā iesaistītie nav nodarbināti valsts varas struktūrās. Ja tie būtu kādi esošie bijuši, tas, protams, būtu daudz sāpīgāk šobrīd. Viņi jau kādu brīdi jau ir tālu prom no iespējām kaut ko ietekmēt. Protams, visos šajos gadījumos, kad ir palīdzība ārvalstī, agresoru valstī, nu, tie ir uzskatām par noziegumiem pret valsti. Un šai gadījumā mums ir jāatzīst, ka Latvijā ir pietiekami daudz šie Kremļa ietekmes aģenti un dažādi spiegi un vēl viskaut kas, kas šādi būtu klasificējams. Un es vēlos uzteikt drošības iestāžu darbu, kuras aizvien efektīvāk sāk šo darbību vai vērstos pret šiem Krievijas ietekmes aģentiem. Drošības dienesta sāktajā izmeklēšanā par palīdzību Krievijas federāliem drošības dienestam no 4 aizdomās turētajiem pat laban 3 atrodas apcietinājumā. 4. Ir aizliegts izbraukt no valsts.